Vēlreiz šalom, turpinam ar šīr šīrī. Cik tālu mēs jau bijām, mēs bijām līdz 7. Nodaļas, 9. Pantam tikuši. Ja? Šodien nobeigsim 7. Nodaļu. Tas ir beigsim, ja? Nobeigt tas varbūt ne tā skan. Tātad, bet es vēlreiz nolasīšu 9. Pantu un pēc tam jau 10. Un tad komentāri, tātad 9. Pants. Es sacīju, uzkāpšu palmā, satver tās zars, un tavs krūts man būs kā vīnot ķekari, un tavu degunu smarža kā no āpoliem. 10. Un tavs lūps kā labs vīns, kas tek tieši pie mana mīļotā, un liek runāt gulošā lūpām. Kas vīns, kas tek tieši, burtiski taisni, ja? Mišarim, le mišarim. Un tātad, kas tas ir, jauneklis runā par to, ka pieies pie meitenes un to noskūpstīs. Ka labs vīns, tātad tavs lūps. Bet otrajā pant daļā meitene atbild. Lai viņš dara to, ko noliedz. Dievs pat pēc tam, kad mēs vēršamies pie viņa, izturs delikāti. Kaut arī ir pasaules valdnieks. Tāpat kā jauneklis attiecībā uz meiteni gaida tās piekrišana. Tā arī visaugstais dāvā mums izvēles brīvību. Vai nu ielaist viņu savā dzīvē katrā mūsu šīs zemes ceļa posmā vai ne? Nu, šie ir Alekša komentāri, ja? Tātad šeit runa būtu par to. Un reizēm ir tā, kad mēs ir, vai esam šie gulošie, vai neesam gulošie, un, ja, pieņem šo. Ja, es šobrīd jau domāju tālāk šo visu augstā skūpstu, tad tas liek runāt un ielaiž viņš sevī, tad viņš liek runāt manām gulošajām lūpām. Vienpadsmitais pants. Es piederu savam mīļotajam un par mani tiekšanās uz viņu. Šeit ir atkal tas burtiskāks šis tulkojums. Tāpēc šeit ir vajadzīgs paskaidrojums. Varbūt vajadzētu iztulkot vēl tādā paskaidrojošā tulkojumā. Tādēļ. Un šeit šajā pantā jau ir runa par jutekliskāku mīlestību. Tur vajag salīdzināt ar šīs pašas šīm 2. Nodaļas 16. Pantu un 6. Nodaļas 3. Pantu. Un šeit tad par mani tieksmi uz viņu. Pārsteidzoši simetriski vārdi lāstam, ko Dievs tas kungs izteica Havai. Jābūt tādi kudrie komentē, ko viņš izteica Havai, to ir bereši 3.16. Un uz tavu vīru tava tieksme. Latviešu bībelē tev būs kārot pēc savu vīru. Pēc domas varētu arī tā. Abās vietās ir vārds šukā, kaislīga vēruma, iekāra, tieksme. Tas pats vārds lietots arī tad, kad Dievs runā uz Kainu par grēku. Jā, grēks ir tavu durvi priekšā un tīko pēc tevis. Šukato. Tātad meitene apgalvo, ka Havas lāsts tieši tāpat attiec arī uz viņas dēliem. Un pie tiem piepildās. Un pēc sievas tava tiekšanās. Tā, Levīnos, tad
pie dēliem piepildās tas pats, kas uz viņu, bet no piebild. Levīnos saka, havas lāsts, kāds jūsu domas, vai tas, kas sievai tev būs tiekties pēc savu vīru, tas ir lāsts, es gan cits komentārs, es neatradu par to, bet es nekad to tā nebija iedomājies, ka sievai tas ir lāsts tiekties pēc savu vīru. Un vīram pēc sievas. Par vīru gan ir sacīts, un atstās tēvu un mātu un pieķersies savai sievai. Bet tur nav šis vārds tiekties, ja? Kaislīgi vēl, tur nav tas, bet pieķersies savai sievai. Mazliet citādāk. Bet šeit, ja mēs skatāmies kā iepriekšējā, kur Tors stundā runājam par šiem attiecībām, ja? Tad salīdzinot ar šo, nu kā Aleks minēja par tiem kalpotājiem, kas ir, tad kādām tas likās, jā, kā lāsts, bet pat varētu tā interpretēt. Tad šeit būtu ļoti svarīgi, kādas ir jūsu domas. Kad jūs komentāros to minētu. 12. Pants. Nāc mans mīļotais, iziesim tai laukā, pārnakšņosim ciematos. Jā, nu latviešu varbūt pārnakšņojam ciemos. Nu ciemos, redzēt, tas ir tāds ciemos, tas liekas, kaut kur ciemos aiziesim. Bet nē, ciematos, tas būtu precīzāk. Ciematos. Jā, tur tev ir ciematos, jā, nu tad ir labi. Tas vismaz ir tuvāk, jā. Šie vārdi apstiprina to, ka meitene ir pilsētniece. Diez vai laucinietu sauks mīļoto pastaigāties pa laukiem. Drīzāk gan vēlēsies uz pilsētu, piemēram uz Lunaparku. Ja, nu, es gudro komentāru atkārtoju, to es neizdomāju Lunaparku. Meitene beidzot atbild uz mīļotā aicinājumu, ko viņš izsacījis otrās nodaļas 10 līdz 13. Ja tad. Celies mana mīļā, mana skaistule, un nākdama nāc. Tad. Šeit ir atkal viena tāda interesants vārds. Keparim. Un šo vārdu ar vienlīdzīgām tiesībām var saprast divējādi. Ciemati, tas ir iziesim pārgājienā pa lauku, nakšņosim tajos ciematos, kas gadīsies pa ceļām. Tas ir keparim, ja? Bet ir otrs variants. Otrs variants saka tāds, kad vārds nav cēlies no vārda ciemats, bet no vārda kiper, kvēpināmās zāles. Tieši tādā pat formā šis vārds lietots 4.13, nu, augstajā dziesmā. Iespējams, ka šeit ir apzināta vārda spēle ciemati un hiperī. Kādēļ tāds? Hiperī. Kādēļ ciemats? Vai? Tur, kur smaržo kaut kas. Arī. Šeit ir ļoti tāds dziļš, kas ir liek pārdomāt. Vēl viens variants no rašī. Nelasi kiperim, bet kofrim, starp atkritējiem. Iesim, es tev parādīšu Ēsavu dēlus, kuriem tu bagātīgi esi devs labumus, bet tie atsakās no tevis. Tātad šis jau liekas tāds varbūt tuvāks, ja?
es tev, kas tad ir Izraels, izkaisīts starp tautām, viņš parāda Ēsavu dēliem, nu, teiksim, jā, vai arī otrādi, Izraels redz Ēsavu dēlus, kas nepieņem. Nepieņem to mācību, nepieņem Toru, nepieņem mācību, to mācību, par kur rakstīts Torā un praviešos. Nu, vēl viens variants. Tas ir tikai pārdomām, jā. Kipurim izpirkšana salīdzināšana. Tieši tādiem pat vārdiem, tieši tiem pašiem burtiem rakstu. Tātad ir keparim, kiperim, kvēpināmās zāles, kofrim, atkritēji, kipurim, izpirkšana salīdzināšana. Ja to jā visā tā iedzīnās, cik tur ir tāda dziļa jēga un būtība. Un es, manuprāt, šie vārdi visi ir saistīti un tur ir iekšā tieši tāpēc, ka tie tādi ir izvēlēti, tur ir attiecīgi jēga arī ielikt. 13. pants. No rīta iesim vīnogulājos. Lūkosimies, vai vīnstiegi ir uzziedējusi, vai pumpuri atvērušies, vai granātābērus uzziedējuši. Tur es dāvāšu tev savus glāstus. Tikšanās ar Izraelu Dievu nenotiek bagātās pilīs un ne templī, bet tuksnesī un pēc tam zara būdiņās un teltīs. Nu, ko vēl tur var paturpināt? Ieji savā kambarī, un tad lūdz Dievu, ja? Kā tas ir savā kambarī, kur tad man jāieiet vai jāizslēdzās. Padomāt par to laiku. Nākošais. Mandragori jau izdod smaržu, un pie mūsu durvīm ir dažādi augstvērtīgi auguļi. Jauni, gan arī veci. Tos esam sataupījusi tev, mans mīļotais. Mēs zinām apsolījumu, ka visaugstais deva Izrēlam, ko viņš deva. Iznesīsiet veco, lai ienestu jauno, vai ikri 26.10. Tas ir, kad veco ražu nesīsiet ārā, kad būs jau jaunā. Ja šo saka, tāpēc ir katrs raksts mācītājs mācīts debesu valstībai līdzīgs nam kungam, kas iznes, tas ir šeit ir krievalodas tulkojumā, iznes no sava krājuma jaunas un vecas lietas. Un Blends saka tā, iznes visu veco un jauno. Tas ir visas pasaulīgās zināšanas iznes, lai ienest to Toru. Meitene saka, ka visu savu bagātību, visas savas vērtības viņi ir saglabājis mīļotajam. Gan nevainība, gan visas meitenīgās fantāzijas pieder tikai viņam. Nu, man par Mateju 13.52 gan ir mazliet citādas domas, ka tad es domāju, manuprāt, iznes no Toras jau zināmo, jo ir mācījies, un savieno to ar atklāsmēm, ko dod Ješo atzīšanu. Caur viņu atzīšanu viņš taisnais, attaisnos daudz, un viņa grēkus uz sevis nesīs. Nu, par mandragoriem, jā, latviešu valodā, mums ir mīlestības āboli, jā, par to bija arī šīs dienas Toras stundā. Tur ir dažādas šīs versijas arī ir dažādas, bet nu
teiksim, ja tieši viņš skatās uz to, nu, kā to varētu sacīt, tieši to burtisko izcels, no kurienes tad viņi ir, tad tās ir tādas, viņas, tie aug visur Izraels zemē. Lievs laps veido tādu kā rozeitu uz zemes. Ziemā zied ar ziliem ziediem un uz pavasari parādās kā tādi augļi, tādi, kas ir līdzīgi dzelteniem tomātiem ar asu smaržu smaku, jā. Tā kā šie augi ir indīgi, viņus neviens nēd. Un lapas vasarā noņem nost, novīst, jā. Nu, tas ir tāds viens no variantiem. Tātad es, ja tur mēs tur lasījām par šiem mīlestības āboliem Tōrā, tad šais liekas, kas tad tie mīlestības āboli, kā tad viņus izmantoja šī senajos laikos, un arī viduslaikos uzskatīja, ka šis augs, nu, stimulē mīlestību un veicina grūtniecību. Par šī augu to medicīnisko, var teikt, ārstniecisko vērtību, jā, tur izsaka šaubas tāds autoritātes kā Ibn Ezra un Rambams. Nu, šajā Tōras stundā mēs par to arī varējām izlasīt, ja tad varbūt to izlasīšu vēl. Tas bija par šiem mandragoriem, ja, mīlestības āboliem, kas vēl 30. Nodaļas 14 līdz 17. Un kādu dienu Rūvens nāca no kviešu pļaujumu laiku un atrada tīrumā mīlestības ālbos, tad mandragoru, un viņš tos atnesa savai mātei Lejā. Tad Rāhela sacīja Lejā, dod man kādu no savu dēļu mīlestības āboliem. Tā teica, vai tad nav vēl diezgan, ka tu man esi atņēmus manu vīru, tagad tu gribi atņemt arī manu dēļu mīlestības ālbos. Tad Rāhela sacīja, lai tad arī viņš guļ pie tevis šonakt, un tava dēla mīlestības ābolu dēļ, ja. Nu tad, bet šeit es pirmo reizi tā izlasījā, ka tas ir indīgi šie augi. Nu, mandragora sakne izskatās kā līdzīgi cilvēkam. Nu, tas ir tāds par to mēs lietiņi tik bija pie šīs, nu, dziesmas pēdējā pānta. Bet galvenais šeit ir, tad mandragori jau izdod smaržu. Kas tad smaržo? Vai šie pavasars, tad pavasarī smaržo šie augļi, jā. Tad tas nozīmē pavasars arī, jā. Nu, redz, pie tādiem secinājumiem jau nonāk tad, ka tā palas arī to, kas tad smaržo. Tas ir viens no variantiem. Nu, līdz ar to šodien mēs beidzam. Un beidzam atkal ar Ārona sveitības vārdiem.
Je vrchecha Adonai vyšmrecha, je radnaj, pane, recha vychunech. Isa Adonai, pane, elecha, ve jesem lecha šalom. Šalom la ir jums un visiem jūs mīļiem, no takum Izrēl tiem. Šalom.